7. augusta vētrā cietušajiem zemniekiem jau šobrīd pieejamas vairākas atbalsta programmas. Toskait lauku atbalsta dienesta programma vētras izpostīto ēku atjaunošanai, kurai šonedēļ pat piešķirts papildus finansējums, palielinot kopējo pieejamo līdzekļu apjomu no 3 līdz 4 miljoniem eiro. Tāpat zemniekiem pieejami altuma aizdevumi apgrozāmajiem līdzekļiem, kas ļauj sekt nedzēstās saistības par 2023. Gadu. Bet ne visiem tas der. Aizdevumi kā tādi un visi pārējie, viņi ir labi, bet viņi ir līdz zināmai robežai, jo šeit ir atsevišķām saimniecībām situācija, kad papildus aizdevums situāciju vēl pasliktina, jo viņam reāli ir vajadzīgs grants, kas ir neatgriežama naudas palīdzība. Šādi granti visvairāk nepieciešami mazajiem zemniekiem, kas katastrofā zaudēja teju visu ražu, un viņiem šobrīd atbalsts nepieciešams, lai saimniecība izdzīvotu. Aizdevumu pat ar samazinātām likmēm viņi atdot nespēšot. Tāds, kas apakšā kaut kas ir palicis, kuras pirms tapu kaut kā nokrituši, bet tās, kas ir augšā, tās ir pilnībā tukšas. Pēc pēdējām sarunām par lauksaimniecības politiku atbildīgās amatpersonas, tomēr kaut daļēji piekritušas argumentiem, ka līdšanēji atbalsta pasākumu daļai zemnieku gājuši garām. Diemžēl ar visiem jau paredzētajiem atbalsta apmēriem ir tomēr tādi zemnieki, kas tā kā ir šim filtram cietam krituši cauri, mēs to saprotam. Tādēļ Zemkopības ministrija gatavojas vērsties pie Finanšu ministrijas, lai nu pat pieņemtajā nākamā gada budžetā no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem tiktu atvēlēts finansējums šādai grantu programmai. Kādas summas mums vēl precīzi aprēķini būs, bet tas varētu būt ap 1 miljonu eiro. Pēc zemnieku aprēķiniem gan nepieciešamā summa varētu būt pat vairākas reizes lielāka, tādēļ šeit vēl gaidāmas diskusijas. Zemkopības ministrs Armands Krauze arī rosinājis nākotnē veidot īpašu fondu dabas katastrofu postījumu kompensēšanai. Ģirds Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.